Labvakar, darba nedēļas izskaņā ir 7 vakarā un laiks ir RTV COVID-19 aktualitātēm Latvijas reģionos. Latvijā līdz šim izveseļojušies 662 pacienti, no fiksētajiem 970 saslimušajiem ar pozitīvu COVID-19 testu. Pēdējās diennakts laikā atklāti vēl 8 jauni saslimšanas gadījumi, taču slimnīcās ievietoti 5 jauni vīrusa skartie pacienti. Stacionāros pašlaik ārstējas 28 pacienti. Bet nu pievērsīsimies aktualitātēm novados. Šodien nozīmīga diena visā Eiropā un Baltijas valstīs. Jau pusnaktī tika atvērtas Igaunijas, Latvijas un Lietuvas iekšējās robežas brīvai iedzīvotāju kustībai. Šo notikumu uz Lietuvas robežas devās fiksēt Zemgales reģionālā televīzija. Labvakar, Sandra! Sveicens no Lietuvas pierobežas. Grenztāle ir viens no trim kontroles punktiem, kur šodien ir atvērti brīvai pārvietošanās kustībai. Pagaidām šeit gan lielas rindas neredz, tomēr iedzīvotāji esot daudz vairāk kā iepriekš. Latvija, Lietuva un Igaunija no šodienas ir kļuvusi par mazo Šengenu, un lai gan joprojām robežu kontrols punktā ir jāapstājas, lai pārbaudītu dokumentus un veselības stāvokli, robežu šķērsotā ir gan daudz līdztekus kravas transportam, kam atvēlēta atsevišķa josla, netrūkst arī privāto auto, kuri vēlas nokļūt kaimiņu zemē. Jā, uz sopi braucam. Uz sopi? Jā. Tur lielākas zivis cerās? Protams. Brauksiet vēl, jeb tikai tagad izmēģināsiet? Nu, skatīsimies. Ja robeža būs vaļā, tad brauksim vēl droši. Dažiem gan sanāca svilties, jo no šodienas šķērsot Lietuvas robežu var tikai Grenztālē, Medumos un Rucavā, bet meitenes kontrolpunkts Elijā būs atvērts tikai no pirmdienas. Pa radio izziņots, ka robežas ir vaļā, bet nekur nekādas zīmes nav. Mēs aizbraucām uz meitenes robežu punktu. Tur ir ciet, leiši nelaiši iekšā. Bet kāpēc to nevarēja vakar pateikt radio reportāžā? Kā novērojam lietuviešu uz Latviju, pagaidām brauc mazāk. Viens no mērķiem ir jau pirms Covid krīzes aizsāktais alkoturisms. Tikmēr turisma nozara cer, ka kaimiņi, kur līdz šim bijuši vieni no aktīvākajiem Latvijas turisma objektu apmeklētājiem, savus paradumus nebūs mainījuši arī tagad. Mums arī jāsaprot, ka to pašu cer arī lietuvieši un igauni. Mums ir jābūt gana uzņēmējiem un visiem turismu nozarei sagatavotai, lai lietuviešu un igauni turistu šeit justos gaidīti. No šodienas atvērts arī Igaunijas robežas, tomēr jāceras, ka vīrus vēl nav pilnībā uzvarēts un dažādi ierobežojumi joprojām saglabājas visās valstīs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Daži Rīgas teātri jau paziņojuši par sezonas beigām, citi darbu turpinās, bet kas šajā vasarā notiks ar koncertzālēm? Vai pasākumi notiks? Šos jautājumus uz Vidzemes pērli Cēsīm devās skaidrot Vidzemes televīzijas kolēģi. Sveika, Laura! Šodien pēc ilgāka laika beidzot tikās Vidzemes koncertzāles Cēsis valde un administrācija, lai lemtu par koncertzāles tālāko nākotni. Jo pēc tam, kad tika atteikti dīkstāves pabalsti darbiniekiem, lielākā daļa no tiem ir atlaisti. Lai gan kopš mārta Juris Žagars ir Dailes teātra direktors, viņš aiz vienus ceturto daļu slodzes pilda arī koncertzāles Cēsis vadītāja pienākumus. Un šodien klātienē dalījās ar idejām, kā koncertzālē strādāt turpmāk. Sakarā ar šo krīzes situāciju un tamlīdzīgi arī nav loģiski un nav jēgas tagad meklēt jaunu koncertzāles direktoru, jo viņam būs jādara tieši nekas. Izņemot jāglēb kaut kādas situācijas, jārisina kaut kādi ārkārtas plāni. Un līdz ar to arī koncertzālē un arī pašvaldībā ir izdevīgāk turēt tādu žagaru par minimālu slodzi. Tāpat kā citas reģionālās koncertzāles, līdz ar ārkārtējo situāciju arī Cēsis pārtrauca darbību un lūdza piešķirt dīkstāves pabalstus daļai darbinieku. Tomēr saņēma atteikumu, jo koncertzāle ir pašvaldības kapitāla sabiedrība. Lai nenonāktu smagās finansiālās grūtībās, kultūras iestādes vadība lēma sākt darbinieku atlaišanu. Mēs esam izreikinājuši, ka pusgada griezumā darbinieks naudas kā izteiksmē nezaudē. Kas notiks pēc pusgada ir grūti pateikt. Darbinieks ir saņēmis kompensāciju par atlaišanu, darbinieks saņem bezdarbinieku pabalstu, jo, protams, viss nodokļi nomaksāti un tā tālāk. Un līdz ar to darbiniekam, ja tā godīgi, tas pat ir izdevīgāk nekā sēdēt uz kādu fiktīvu dīkstāves algu, -30%.
Lai gan šobrīd koncertzālē Cēsis valda klusums, jau nākamajā nedēļā lielajā zālē 25 cilvēkiem sāks demonstrēt kino. Savukārt, ja jūnijā būs atļauts pulcēties vismaz 50 cilvēkiem, koncertzālē notiks arī koncerti. Mums ir tā laime, ka koncertzāles zāle ir liela un ka mums ir balkons. Tātad balkonā izsēdinot 50 cilvēkus mēs varam ievērot distancēšanās nosacījumus. Kubatūra ir milzīga, vairāk kā pietiekama un koncerts var notikt šeit lejā zālē. Vai šādi nelieli koncerti varēs notikt būs atkarīgs vai atbalstu tiem sniegs valsts? Ir jābūt tai injekcijai pie katras biļetes finanšu injekcijai vismaz 50-60 līdz 70%. Lai mēs varētu atļauties veikt koncertus 50 cilvēku auditorijai. Koncertzāles vadība apsver arī iespēju vasarā rīkot brīvdabas koncertus, klausītājs izvietojot blakus esošajā skvērā, savukārt māksliniekus uz balkona. Kāda būs nākamā sezona, to pagaidām neņemas spriest neviens. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Tikmēr ar nelieliem kultūras pasākumiem darbu jau sākusi Latgales vēstniecība Gors. Kādi ir turpmākie plāni, stāsta Latgales reģionālā televīzija. Labvakar, Beatrise, vārds tev! Sveicināti kolēģi un skatītāji! Pamazām ar nelieliem kultūras notikumiem sākus iepriecināt Latgales vēstniecība Gors. Plašāk sižetā par to, kādi tie ir un kā Gora komanda raugās nākotnē. Šī nedēļa mums ir lielo pārmaiņu redzamākā nedēļa, norāda Latgales vēstniecības Gors direktore Diāna Zirniņa. Darbu atsākusi kafejnīca Zīts, apskatēja atvērtas divas izstādes, apmeklētāju apkalpošana notiek arī Gora informācijas centrā kasē. Taču arī tas iespējams ievērojot visus sanitāros protokolus. Daži kultūras jaunumi gaidāmi arī nākošnedēļ. Mēs izziņosim divus, nu, es teiktu, izredzēto kino seansus. Paskatīsimies, vai cilvēkiem būs interesi nākt uz maza formāta kino, gan ne tikai domājot par distanci, bet arī domājot par telpas iekārtojumu. Līdztekus kino seansiem plānots, ka katru nedēļu Gorā notiks arī kamerkoncerti, jo šobrīd viens no galvenajiem uzdevumiem ir nezaudēt saikni ar Gora apmeklētājiem. Tomēr tā joprojām ir cīņa par koncertzāles nākotni, kas atkarīga nevien no cilvēku atsaucības, bet arī finansiālu apstākļu dēļ. Tā mūsu cerība ir, ja mēs varētu jau jūnijā sagaidīt šādu valdības lēmumu, kad apmeklētāju skaits tiek palielināts. Jāklīst runas par 50, tas joprojām nav pietiekošas. Es ar skaudību skatos uz Igaunijas idejām, kad viņi jau jūlijā augustā plāno iekštelpās atļaut 500 cilvēku pulcēšanos. Tāpat kā akūti nepieciešamo valsts atbalstu reģionālo koncertzāļu zaudējumu kompensēšanai, Diāna Zirniņa cer sagaidīt arī konkrētākus valdības lēmumus par pasākumu norisi pēc 9. jūnija. Varas gaitiņos ir dažādi pieņēmumi, bet ļoti gribas, lai tie pieņēmumi arī tiktu pieņemti dokumentālā veidā. Jau vēstījām, ka ārkārtējās situācijas laikā Latgales vēstniecībā Gors aizvadīts arī interneta tiešraides koncerts Pieskarties. Lai gan par to saņemtas daudz labas atsauksmes, kultūras jomas darbinieki uzsver, ka nekas nevar aizvietot dzīvo mūziku un mudina atcerēties saukli Tiksimies drīz. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija. Diemžēl jāsaka, ka šis ir pēdējais reģionālais Covid ziņu speciāla izlaidums 7. Vakarā, bet vīrus joprojām nav apturēts un arī turpmāk jūs informēsim par notikumiem reģionos, tikai nedaudz citādākā formātā. Jāteic, ka arī muzeji savu darbu šobrīd veic nedaudz citādākā ierasts un to dara arī muzejs Talsos. Labvakar, Sanita! Covid-19 pandēmija ies jauno laiku vēsturē kā viena no smagākajām ārkārtas situācijām sabiedrības veselības jomā, un mūsu reakcija uz to nonāks vēstures grāmatās. Tāpēc Talsu novada mūzejs šobrīd aicina fiksēt un saglabāt informāciju, kas nākamajām paudzēm ļaus izprast pandēmijas apjomu un ietekmi. Ārkārtējās situācijas dēļ muzejs bija slēgts, tāpēc